Mūsu patiesā vērtība, pēc kā tiecamies, ir garīgi bagāti cilvēki, kuri spēj gaismu un ticību Latvijai dot arī otram. To apliecināja cilvēka emocionālais pacēlums pēc tikšanās ar aktrisi Olgu Dreģi un kinorežisoru Jāni Streiču, kuru daļa interesentu pat netika, jo Madonas kultūras nama zāle izrādījās krietni par mazu. Kaut ko tādu mēs nebijām piedzīvojuši kopš atmodas laikiem. Tiešām, lai cienījamam māksliniekam, Dievs dot veselību, veselību, veselību. Tas bija fantastiski. Man ļoti patika. Ļoti, ļoti. Nu, tādi viņi nevar būt vienaldzīgi tādi vakar. Un uz Streiču, nu vispār Jānis Streičs, tas taču mūsu leģenda. Un tas taču ļoti patika. Viss patika. Gan Olga Dreģe, gan, protams, Pokšelo Jānis sen nebija redzēts. Veseliskāku pasākumu nevar vēlēties. Lai iet uz priekšu Latvijai laba dzīve un lai visiem veicas labāk. Ļoti liels gandarījums un enerģija ilgam, ilgam mūžam būs. Es ļoti, ļoti, ļoti gaidīju šo tikšanos, jo es netiku uz Rēzekni, es netiku uz godināšanu Streiča mīļā, labā, burvīgā režisora. Tā man ir jaunības dienu mīlestība. Brīnišķīgi, ko tur teikt? Paši vietējie Streičs, taču mums latgalīts rikteiks vērs, kas zina, saprūt visu, kas notiekas. To apliecināja zālē valdošā emocionālā saikne un cilvēku vēlme sadzirdēt tik vārdu, kas kā atmiņu stāsts, vēlējums Latvijai vai stiprinājums tautai, nāca no Olgas Dreģes, Jāņa Streiča un Jāņa Paukštēlo. Šovakar mums šeit bija ļoti stipri cilvēki, un cilvēki, kas ir ar savu gaismu un devumu, devuši daudz Latvijai un saviem novadiem, tajā skaitā Madonai, Olga Dreģe. Liels prieks, ka viņi bija kopā ar mūsu un tiešām iedeva gaismu, iedeva šo latviskumu sajūtu, šo pirmsvētku noskaņu, un mēs ar Latviju sirdī un ar lielu patriotismu izbaudījām šo koncertu. Tā organizatori un idejas autore Spieta Krustmāte Anita Kļaviņa, kurai allaž bijusi svarīga ģimeniskuma, mūzikas un mīlestības klātbūtne. Mēs esam lepni un no sirds priecājamies, ka esam savā brīvajā Latvijā un esam stipri un izturam, kā māla spēks, ja izturam sīksti cieši savu stiprumu, savu varēšanu un savu izturību caur gaismu, caur nedomājot par tām lietām, kas varbūt nav, domājam par to, kas ir un ko mēs katrs varam izdarīt. Šādi caur pasākumu valsts simtgadē viņa vēlējusies godināt vienu no izcilākajiem latviešiem, savu padomdevēju draugu un laikabiedru Jāni Streiču. Šodien sanāk tā divai nekal jubilēs. Vakars, nu prieks, ka tas Madonā. Es jau pa Madonu var teikt tos vārdus, ko Ēriks limuzīnā dēls, paskaties, te tavs tāvs bērnībā ganīja govis. Kalklāja režisors šeit Madonas pusē viņam dzīvojusi tante, pie kuras aizvadītas bērnības vasaras. Te bijis daudz radu un draugu, to starp dzejniece Adīna Kirškalne. Brīnišķīgā skolotāja Kirškalne, ko dievināja Rīgas dzejnieku, skolotāja, kultūras darbinieku, te braucu šeit pie viņas kā... Nu, varētu teikt, tā garu spēku, tieši no lauka skolotājs. Tā bija unikāla persona šeit jūsu vēsturē. Tāpat kā Olga Dreģe, kurai šī tikšanās bija kā sava veida atgriešanās bērnības zemē Sarkaņos. Katram cilvēkam un kokam ir tik viena sakņu zeme. Sakņu zeme ir te mana. Un nevēlta skolotāja zvaigznīte kādreiz teica, Olga, nedomā, ka tu to esi izdarījusi. Tas māls, uz kuru tas augus, tās āderes, pa kurām tas ir skrējis pāri, un avota ūdeņi, kurus tas ir dzērus, ir tevi veidojuši tādu, kāda tu šodien mūs esi. Nākamgad pavasarī Olgai Dreģei 80, taču viņas vitalitāte šķiet tikai vairojas. Es esmu ļoti laimīga, ka es esmu dzīvojis šī laikā, savā lielajā ģimenē, jo ģimene man iemācīja būt pieticīgai, dalīties ar otru, mīlēt savu tuvāko un būt tiešām vienam posmam, klātesības posmam tanī gaismas ķēdē, kāda ir no Dieva atvēlēt mūsu Latvijai. Kā uzsver pasākuma viesi, ik viens no mums ir Latvija, un katrs esam atbildīgs par to. Lai mēs saprastu katrs, kas esam valsts, ka tā mani simtgadi, ka mani simtgadi, ka mani simts katram no jums, ka tā mani jubilēja personīgā. Un tā kā es teicu, ka mums labi tad, ka mēs nedzirdēsim to vārdu, šī valsts. Man viss nodrab iekšā, kad ir sevišķi, ja tos runā deputāti, augstāmat personas. Šī valsts, kad mēs tādu izsvītrosim no savas, neksiks.
un kad tas ir mana valsts, un lai tas notikt, neatliksim uz rīt parīt, sāksim ar šodien teikt, mana valsts Latvija, manā valstī tas notiek, un man sāp, ka tas ir. Es gribu, lai mana Latvija būtu pārticīva zeme. Bet to būtu jādomā pārticības zeme. Novērtējot devumu latviešu tautai, pasākumā izskanēja daudzi pateicības vārdi Olgai Dreģē, Jānim Strēčam, Jānim Paukštello un arī pasākuma režisorai Anitai Kļaviņai.